pirmā. Ja? Nu, ja, ja apsteidz otrās vietas ieguvēt, tad ir pirmā. Nē, bet tu domā, jo paters var kaut ko aizbliest garām. Nu, tad mēs esam pirmie. Tad mēs esam pirmie. Pirmā. Pirmā. Otrās vietas. Otrā. Nu, jo apsteidz otro, tad otrā. Jā. Apkausēri, blondēri. Nu, otrā, jā. Otrā vietā. Viņam visiem ir visi pirksti, es tā nezinu, kuram nav pirksti visi. Dāvim, bērt. Dāvim, jā. Viens tikai. Dāvim, jā, jā. Jā, jā, viņš galdnieks bija sākumā, viņš bija galdnieks. Jā, jā, pēc tam no galdniecības. Otrais pirks jau vairs nav. Jā, un no galdniecības viņš paņēma. Jā, jā, deviņi vienā, un tad nav. Nevienam sautājumam nav visi pirksti viens. Oi, tiešām, labi atbildi. Nē, nē, Jānis, nu, Korziņa. Jā, zinu, jā. Un trešais dēls. Trīs dēli, trešais dēls. Mārtiņš? Paga, tas atkal bija āķīgais. Viņam nebija tēvu. Tālks. O, Dievs, tik grūts jautājums, es pirmo reizi dzīvē vispār dzirdu. Andris. Atkarībā no ielietā daudzuma. Principā tik, cik komandā, tik arī vietas ir. Nu, pa lielam grūti pateikt. Neesmu gājis ģērtuvēs, tanīs. Neviens. Cik spēlētā varētu tukšā ģērtuvē? Ā, nu, visi, visi. Tukšā ģērtuvē, visi. Latvijā! Neviens. Jā? Visi arī. Paga, te pārāk loģis. Ja, ja komandā ir 12, tad viss saiet. Cik spēlēt tā? Es teiktu neviens. Nu, tāpēc, ka viņi nav vairs tukši, tad loģika ir, ne? Tie gadi laikam jau. Uz vācīgo jautājumu atbildēju. Šis gan labi pateic, jā. Tas ir vienkārši pusotru stundu, nu savādāk tur nevar būt, nu šobrīd nē. Stundu 15, nē, 3 tabletes, 45 minūtes. Tā kā viņš izšaus. Nu kā, strēlnieks, viņš jau šauja jau. Nu, tu izšaus, tu iedarbosies. Nu, pusotrā stundā, ja 3 tabletes. Ja viena pa pusstundu, tad 3 tabletes iznāk pusotru stundu. Varbūt stundā. Ja tagad iecer, tad pēc pusstundas, un tad vēl pēc pusstundas. Pa viņš arī. Vienu viņš uzreiz izdzer, vienu rošinieku puslaikā. Puslaikā un vienu rošinieku izdzer. Vienu rošinieku izdzer. Pēc stundas būs izdzer. Tad viņš divas tikai izdzer. Pēc stundas un abiem nav atskājis. Ātrs viņš jau briesmīgi bija. Kā jūs viņu nenobildējāt? Nē, var nobildēt. Man atbild, nē, ka var. Nē, no, viņš uzreiz atdod. Tāpēc, ka viņš reti tiek laukumā. Un nepaspējam noķert tos mirkļus laikam. Bet, nu, ko darīs? Ir tāda dzīvē brīži, kad, acīm redzot, nav fortūna viņa pusē. Bet viss cieņ viņam. Viņš pārts arī ir bez bumbas. Tāpēc, ka bumbai nav tā poga un zinspuls, tur kaut kā tā pumba. Man bija kaut kur. Smaidi. Var. Tas ir melot. Jā, var. Paldies. Labs. Es esmu āķīgs, jautājumi ir āķīgi, mēs esam āķīgi, jūs esat āķīgi. Klausies, uzmanīgi.